Man diezgan liels bažas ar visu to situāciju starptautisko, kas ir pat laba Ukrainā, kas arī veidojas Sočos, visu šie iespējamo, nevienam nezināmo no kuras puses terora draudu, tāda, tas viss to ieroču ielenkumā, tas ļoti man šķiet nomāca to sportisko, azartisko tīro garu, kam olimpiskās spēlēs vajadzētu būt. Mēs esam sen aizmirsuši to pašu galveno principu, kad kari, konflikti, viss ir jānoliek malā un vienā arēnā jāstartē. Vārdos tas kaut kur šad, tad tiek skandēts, bet praksē man ir bail. Man ļoti žēl to sportistu, kas ir ieguldījuši gadiem darba, kas ir gājuši uz šo mērķi, un tagad politiķi to pārvērš jau bez mazvai par politisku aktivitāšu arēnu, sāk tur boikotēt vai nebraukt. Un tad viens nebrauc uz sacīkstēm, viens nebrauc uz atklāšanas ceremoniju, kad no tā taisa tādu politisku demonstrācijas arēnu, tas man šķiet ļoti aplam. Es, protams, jutīšu līdz Latvijas sportistiem. Nu, mans pienākums ir kopā ar mammu par Latvijas hokejistiem turēt īkšķi. Es priecājos, ka Sandis Ozoliņš nesīs karogu. Vēl man ļoti patīk biatlons. Biatlons var skatīties. Es nezinu, kas tur ir, bet biatlons. Ir tik interesants, ir dažāds un visas tās disciplīnas. Un ne, es māku īsti slēpot, ne šaut, bet biatlons man patīk skatīties. Nu, gan jau tur vēl būs kas, to, ko rādīs to.